Re, viss ēters ir te! Ārkārtas Eiropadomē, kas notiks šodien un rīt Briselē, valstu un valdību vadītāji spriedīs par humāno situāciju Ukrainā saistībā ar Krievijas īstenoto iebrukumu. Tāpat Eiropas Savienības līderi pārunās aizsardzības jautājumus, to strateģisko plānošanu un enerģētiku. Tikmēr pašā Ukrainā nerimst dzīves cīņas valsts austrumos, Krievijas karaspēkam koncentrējot uzbrukumu Donbasā. Savukārt Ukrainas prezidents Zelenskis pirmo reizi kopš kara sākuma vakar apmeklēja Harkivas apgabalu. Un šorīt aktuālo situāciju mēs pārunāsim ar Nacionālo bruņoto spēku pārstāvu kapteini Jānis Laidiņu. Labrīt. Labrīt. Karadarbība Ukrainā turpinās jau 3 mēnešus liekas. Pagājušā nedēļā arī mēs pārkāpām. Tagad kara 100. Diena tuvojas, visu laiku tie zīmīgie skaitļi, bet skaitļi tas ir tikai tāda fasāde. Galvenais, protams, ir šis ārkārtīgi postošais process, kas joprojām skar Ukrainu. Jūsu ieskatā, kas ir bijis zīmīgākais pagājušā nedēļā, ko noteikti ir vērts izcelt? Pagājušā nedēļā viennozīmīgi. Pats svarīgākais tas, ka 1300 km platā frontē garā tieši Donbass ir kļūst par galveno kaujas lauku. Mēs redzam, ka Krievijas bruņotie spēki tieši tur liek uzsvaru. Viņiem ir izdevies sakoncentrēt pietiekami spēcīgus spēkus samērā šaurā frontē, izveidot apgādes līnijas kaut cik drošas. Un tur arī viņi veic šos galvenos uzbrukumus. Viņu uzbrukumi ir kļuvuši koordinētāki, spēcīgāki. Un, protams, tas ir ļoti liels izaicinājums Ukrainas bruņotiem spēkiem. Vai tas ir saistīts ar tieši šīs masas koncentrēšanos vienu vietu no iepriekš lielās izstieptās frontes līnijas, vai tomēr arī, cik jūs varat spriest, ir arī pašā Krievijas armijas vadībā, koordinācijā parādījusies cita pieeja šī kara vadība? Es domāju, viņu pieejamiem resursiem viņi dara pašlaik pareizi, ka viņi taisni vienā vietā mēģina salauzt šo Ukrainas fronti, nevis visā šī garumā, kā mēs to redzējām kara sākuma posmā. Un notikuma vērotāju un ekspertu spriedumi, protams, ir dažādi par vienu vai citu rīcību Ukrainas armijai. Viņi, piemēram, runāja par Severodonetskas pilsētu. Tur tiek runāts, vai tomēr nevajadzētu Ukrainas armijai atkāpties, lai nenonāktu vienkārši ielenkumā? Pašlaik izskatās, ka Ukraiņu aizsardzība turā šī fronte. Viņi, protams, plānveidīgi atkāpjas. Tas nozīmē, ka ir jāatstāj teritorijas, bet viņi kavē šos Krievijas spēku uzbrukums. Un, protams, te ir komandējošam sastāvam jāsaprot, kad laikus izvilkt ārā šos no Severodonetskas, bet jārēķinās to, kad atkāpšanās šāda veida pa teritoriju, kur pilnībā pārvalda Krievijas artilērija, ar uguni būs ļoti sarežģīta. Bet kā varētu raksturot to Krievijas armijas pašlaik īstenoto pieeju? Tā joprojām ir šī izdedzinātās zemes politika, saucamā pilsētu iznīcināšana, vienkārši brutāli graujot arī civilos objektus? Tieši tā arī Krievija karo pašlaik. Nereiķināties neko, viņi sev attīra, kā saka, virzienu, kur viņi uz kuriem virzās pielietojot visus iespējamos ieriešus, sākot ar smagām ugunsmetēju sistēmām, aviāciju, artilēriju. Un jāņem vērā, ka šis ir tomēr artilērijas karš. Un te mēs redzam to, ka pašlaik Ukrainas spēkiem neizdodas nospiest šo Krievijas bruņoto spēku artilēriju. Neizdodas resursu trūkuma dēļ, strateģiskas plānošanas kādu nepilnību dēļ, kā jūs to? Es domāju resursu dēļ, jo jārēķinās, ka arī Ukraina nevar iesaistīt ļoti lielu spēku taisni Donbasā. Mēs redzam, kad Krievija koncentrējās tāpatās Belgorodas Kurskas rajonā. Un viņi saista šos Ukrainas spēkus, lai viņi netika pārmesti uz fronti šo bīstamāko iecirkni. Un par resursiem runājot, protams, atkal jāatgriežas pie bruņojuma jautājuma. Un šis jautājums ir sāpīgs un ass jau ļoti ilga perioda garumā. Un Ukraina atkal un atkal prasa, dodiet mums ieroči, dodiet mums smagos ieročus. Cik nozīmīgi šobrīd ir bruņojums Ukrainai? Ukraina šis bruņojums nāk, bet kā mēs redzam, tātad šī uguns jauda nav tik pietiekama, lai spētu bremzēt šo Krievijas armijas kustību. Un tātad jebkura palīdzība, kas sevi iekļauj šo smago bruņojumu, dos iespēju Ukrainas spēkiem karot arvien efektīvāk. Mēs zinām, ka atsevišķas valstis pašas par sevi var izvēlēties, kā un ar ko palīdzēt. Kāda ir mūsu iesaista pašlaik? Cik mēs kaut ko vēl varam vai darām? Jo, teiksim, bēgļu izmitināšanas jautājumā tas aplēsis, protams, ir novedušas līdz tam, ka bēgļu ir krietni vairāk, nekā mēs domājām. Karš ir krietni ilgāks, nekā sākotnēji jebkurš domāja. Un nāks pārskatīt budžeta iespējas sniegt šo atbalstu, respektīvi to jau tā kā sašaurinot vai mērķējot, kā ar militāru atbalstu vai strateģisko Ukrainai šajā ziņā? Es domāju, ka mēs kā NATO valsts dalībvalsts mēs dodam to, ko mēs
varam dot, to, ko mēs varam saņemt pēc tam no sabiedrotajiem. Attiecīgi palīdzību, es domāju, ka Latvija turpinās sniegt atbalstu Ukrainai gan civilā, gan arī militārā sadaļā. Tuvojas kara 100. diena, kas arī ir tāda, zināmā mērā, simboliska robežšķirtne. Vai var sagaidīt, ka tieši uz šo laiku tad Krievijas spiediens varētu kļūt vēl brutālāks un nesaudzīgāks? Jo skaidrs, ka Krievijas līderim gribas ar kaut ko palapoties. Jā, nu, protams, spiediens būs, bet šī garā vispār jebkuros karos prognozēt ir kaut ko grūti. Karus izcīna karavīri. Plāno komandieri, jā. Nu, tas ir viss panākums tehniskais, kaujas morāle, karavīru māka, jā. Tas arī izšķirs visu šo kaujas rezultātu. Par prognozēm, starp citu, arī interesanti, ka Ukrainas izlūkdienas vadītājs pieminēja, ka līdz gada beigām Ukrainas armija varētu būt pat Krimā. Viņi citējot, ka varētu pat atbrīvot Donbass separatisko veidojumu teritorijas tik līdz Krimai līdz gada beigām. Datu iespējams, ka tai pusē ir vairāk un precīzāk nekā mums, bet nu, tik un tā, kā jūs teicāt, ko vispār var šādā termiņā un tādā konkrētībā prognozēt par karu gaitu? Nu, kā jau teicu, ir mūsu vēsturē prognozētāji bijuši gan Hitlers, gan Staļins, kas prognozēja, ka viņš ieņems to, jā, un arī šī gadījumā ir ļoti grūti. Nu, es nezinu, šis ukraiņu optimisms ir ļoti labs, ka viņi prognozē līdz jūlijam atbrīvot, bet pašlaik mēs redzam, ka Krievijas bruņoties spēki uzbruk un Ukraina spiest atdot savas teritorijas, atkāpjoties. Tas kaujas spara un gribas spēka saglabāšanas, sapurināšanas instruments iespējams. Protams, informatīvā telpā jābūt, nevar teiksim, kā saka, pesimistam būt, jābūt ir optimismam. Jā, un vakar, starp citu, prezidents Zelenskis bija Harkivā. Starp citu, drīz pēc tam, kad viņš Harkivu pameta, tur arī bija raķešu triecien raidīti, bet cik nozīmīgi no tāda karavīra viedokļa, viņš tikās arī ar karavīriem, ar ievainotajiem karavīriem, pateic paldies par, par viņu dienestu. Cik nozīmīgi tādā cilvēciski morāli, emocionālā ziņā ir tas, ka prezidents dodas? Domāju, tas ir augstākais valsts vadītājs, armijas virspavēlnieks, jā, un viņa ierašanās frontes līnijā, kuri jebkurā mirklī var atlidot kaut kas no Krievijas karaspēku puses, tas noteikti ceļ kaujas garu, jā. Un to jau Zeļenskis ir pierādījis, ja, ka viņš ir līderis, viņš neizmuk no valsts, lai gan viņam piedāvā, ja, un mēs redzam viņu ik pa brīdi parādoties tādās, kas noteikti tautai un karavīriem ceļ šo pašapziņu kaujas garu. Diendienā esot klāt šajos notikumos un dodoties arī uz vietām, kas joprojām bīstam tiek apšaudīts. Liels paldies, ka atnācāt šorīt par jūsu ekspertīzi šajā rītā, skatoties uz pagājušo nedēļu, skatoties tālāk. Diemžēl mēs neko par kara gaitu vai tās noslēgumu konkrēti nekādu nevaram runāt, bet nu, vismaz sekojam līdzi un atbalstam, cik varam. Paldies. Paldies liels. Kapteinis Jānis Slaidiņš pie mums.